vēlēšanu kampaņa uzņem apgriezienus, un to ļoti spilgti izceļ YouTube analīzes lociņš, kurš parāda, cik daudz skatījumu ir bijuši pēdējo 48 stundu laikā. Kādu laiku šeit tika rādīts skaitlis, kas ir lielāks kā 1000. Un tas, protams, ir būtisks izrāviens, ņemot vērā to, ka parasti tas skaitlis atradās kaut kur starp 100 un 200, sliktās dienās zem 100, labākās dienās virs 200. Tā pavisam konkrēti es nemāku teikt, kāpēc tieši šis video tā milzīgi izrāvās, bet tāds incidents nav pirmā reize, kas tāds jau notika pirms aptuveni 2 gadiem saistībā ar pašvaldības policistu pieķeršanu kukuļu ņemšanā. Saistībā ar skrējlapu izplatīšanu pēc 4. septembra es atkal mazliet iepauzēju, vairāk pievērtos sižetu izstrādēju, un tad no 14. atkal aktīvi ņēmos ar skrējlapu izplatīšanu. Es izplatīju skrējlaps vairākās vietās Dobeles pilsētā, un faktiski pirmam dizainam norādītā tirāža, proti 4200, drīz tiks sasniegta, un attiecīgi ļoti drīz tiks prezentēts otrs reklāmas lapiņas dizains, kurš līdzīgā tirāžā tiks ļoti intensīvi izplatīts līdz saimas vēlēšanām. Skatoties uz laika kontu menedžmentu, ir jāatzīst, ka ne tuvu viss ir bijis salds, ir diemžēl pat šai posmā pirms vēlēšanām bijušas vairākas dienas, kuras ir atzīmētas sarkanā krāsā, un ir bijušas tikai 2 dienas, kuras ir atzīmētas zaļā krāsā. Šis, godīgi sakot, ir arī tāds ļoti pamatots iemesls, kāpēc manā redzējumā visa tā saimas vēlēšanu kampaņa varētu beigās izrāģēties neveiksmīgi. Man būtu vajadzējis vienkārši investēt daudz vairāk darba, daudz vairāk laika šai kampaņā, un tad viņa droši vien virzītos uz priekšu arī sekmīgāk. Bet par spīti tam, ka viss nav noticis ideāli, es, protams, vēl turpināšu iesākto kursu. Kaut arī varbūtība uzvarēt vēlēšanās un tikt ievēlētam kā saimnes deputātam nav pārāk liela, viņa tomēr pastāv, un investējot darbu, investējot pūles, varbūt ar nelielu iespējamību, tomēr vēl izdosies kaut ko tikt. Pašlaik kanālam ir 242 abonenti, tas ir ļoti skaists skaitlis, jo 42 ir tāds ļoti īpašs cipars, un šis ir faktiski vienīgais skaitlis, kurš sevī satur skaitli 42 abos virzienos lasot. Tātad gan no priekšas uz aizmuguri, gan no aizmugurs uz priekšu. Protams, ir politiski kanāli ar krietni lielāku abonentu skaitu, bet ir arī gana nozīmīgu partiju YouTube kanālu, kuriem ir mazāk abonentu. Kā piemēru šeit es minēšu attīstībai par, viņiem pašlaik ir 200 abonentu. Partiju savienībai apvienība Latvijai ir 110 abonenti, kaut arī šīs apvienības YouTube kanāls tika dibināts aptuveni tai pašā laikā, kā tika izveidots PPJ kanāls. Dažādu televīzijas reitingos topā esošā vienotība pat pēc krietni vairāk kā 10 gadiem ir spējusi savākt 165 abonentus. Tā kā es neķeru kreņķi par to, ka pašlaik kanālam nav 1000 abonentu, es virzīšos uz priekšu, strādāšu. Varētu būt labāk, varētu būt sliktāk, kaut kā es kuļos priekšu. Es arī izlēmu nobloķēt vienu lietotāju, jo šis lietotājs ļoti nopietni slimo ar šizofrēniju,
un viņam ir realitātes uztveres problēmas. Viņš izceļas ar pretrunīgiem apgalvojumiem. Tā piemēru viņš vienreiz apgalvo, ka manu kanālu neviens neskatās, un pēc tam viņš sāk izteikt kaut kādu uz ģērbšanās ieteikumus. Un tas ir faktiski paradoks. Ja neviens kanālu neskatās, tad kā var vispār jau kāds redzēt, kā es ģērbjos un attiecīgi ieteikt, kā vajadzētu ģērbties labāk. Es biju ļoti pacietīgs, atkārtoju šo jautājumu daudzas reizes. Kā atbildi samērā bieži es saņēmu no tip-top jautājumu, vai es raudu, vai es kliedzu, vai es vārtos gar zemi un tā tālāk. Es to nedarīju, bet man liekas, ka šī persona tur tai brīdī stāstīja par to, kas ar viņu pašu taisni notiek. Attiecīgi, šis lietotājs vienkārši cieš no tā, ka viņam ir iespēja komentēt, jo viņš komentējot sapinās pretrunās visādos neloģiskos izteikumos, kurus viņš beigās nevar izskaidrot, un viņam sākas tādas kā šizofrēnijas lēkmes, kur viņš sāk kliekt, raudāt, vārtīties gar zemi, un nu, faktiski meklējot dialogu ar viņu, viņam tiek darīts pāri. Es viņam ieteicu meklēt palīdzību psihiatriskās ārstniecības iestādēs, tur viņa ieteikumus gan jau uzklausīs, bet pa cik viņš ilgstoši nespēja izskaidrot to šizofrēnijas paradoksu, es pieņēmu lēmumu liekt viņam iespēju komentēt šī YouTube kanāla videoklipus. Nu, tas arī viss. Paldies, ka skatījāties!